Šķiet pavisam nesen Melnavas koledža svinēja savu 90 gadu jubileju, tomēr kopš nozīmīgajiem svētkiem paskrējuši jau 5 gadi un ir sagaidīta nākamā nozīmīgā skolas gada diena. Skaistā vasaras dienā Melnavas muižas zālē pulcējās skolas audzēkņi, bijušie absolventi, draugi un sadarbības partneri, lai svinētu skolas jau 95. Gada dienu. Skolas pastāvēšanas laikā to ir absolvējuši teju 10 000 absolventu. Jubilēja tā bija iespēja daļai no viņiem atkal redzēt savu bijušo izglītības iestādi, satikties ar skolas biedriem un skolotājiem. Ikvienam skolas laiks tās ir siltas atmiņas. Visi gājām kopā vienmēr bariņos un jā, ballēs, tad visi kopā, jā, uz filmu visi kopā, uz skolu tieši tāpat, bastojām arī tieši tāpat, visi kopā. Bija ļoti fantastiski ārpus kārpus stundu pasākumi, piemēram, es dejoju tautadējas, un kā lielie dziesmasvētkus jaunieši tika apmeklēti kopā ar Melnavas koledžu, tā kā tagadējo koledžu jāsaka tā, tikai pozitīvs. Skolai laika gaitā ir mainīti nosaukumi – Latgales lauksaimniecības vidusskola, Melnavas lauksaimniecības tehnikums, Sauhos tehnikums, līdz skola ieguva savu tagadējo nosaukumu – Melnavas koledža. Gadiem ejot skola ir mainījusi nevien nosaukumus, bet arī vizuālo izskatu. Tagad liekas ir koridori plašāki, te viss tāds gaišāks, liekas mūsu laika vietas mazāk bija. Nu bija arī, mēs te visi šajā korpusā bijām saspiesti, gan mācījāmies, gan dzīvojām, turpat blakus klasē. Viena bija mācību telpa, trīs tālāk internets. Tomēr jebkurā laikā Melnavas vārds tā ir atpazīstamība un sava kvalitātes zīme. Melnavas beigušos visur ir cienījuši, tāpēc jāsaka, ka Melnava vienmēr ir gatavojusi labus speciālistus. Melnavas koledža ir viena brīnišķīga koledža izglītības iestāde, kura ārkārtīgi daudz domā un rūpējas tieši profesionālās izglītības attīstībā. Un ja mēs paskatāmies kopumā visas Latvijas izglītības iestādes, tad Melnavai ir savs es, savas tradīcijas un apbrīnojamais patriotisms, kas valda šajā skolā. Pēr Melnavas koledžai tika pievienota Daugavpils novada Višķa profesionālā skola. Tādā veidā saglabājot lauksaimniecības izglītības programmu apguvi arī Daugavpils novadā. 95. Gadu jubileju sasniedzot, mēs esam mirdzījušies tikai uz augšu. Un pēc pagājušā gada pievienošanas Višķu mācību punktu pievienojot, mūsu kopējais skaitlis ir 1000, kas ir šīm te pierobežas reģionam ļoti nozīmīgs. Mēs sasniedzam divus mērķus. Jo negribas visu stāstīt vēsturi, bet sasniedzam divus mērķus. Tas ir tas, ka Višķi pašais ir strādājoši. Otkārt, ka viss tas, kas ir Višķos, palika Latgalē. Melnavas koledžā ir stipras lauksaimniecības un autotransporta izglītības tradīcijas, kuras nepārtraukti tiek attīstītas, lai mācītais skolās atbilstu mūsdienu tehniskā laikmeta iespējām. Nākotnes mērķi mums ir attīstīt lauksaimniecības izglītību un tieši lauksaimniecības izglītības tehnisko nodrošinājumu. Mums ir ļoti sena tehnika. Un pateicoties iespējamiem Eiropas Savienības projektiem, mēs šo te tehniku mēģināsim atjaunot, pilnveidot. Ko novēlat skolai? Izturību. Izturību. Un daudz skolēnu. Jā, daudz skolēnu galvenais, lai lauki nepazūtu. Melnavas koledžā ir atbildīgs uzdevums Latgales pierobežā mācīt jaunos speciālistus, motivēt viņus un rādīt iespējas, kā ar iegūtajām zināšanām palikt un strādāt savā dzimtajā pusē.